Throw, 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 throw it up. Start twerking like Molly. Oh yeah. Twerking like Molly. Don't pop it like Molly. Sveiki visiem, tātad mēs šodien filmēsim Euro Truck Simulator un es šodien esmu kopā ar Vipu. Jep, un tad man ir tagad jānodot krava un tad brauksim, jā? Jā, es braukšu līdzi, man te kravas nebija. Oj, es esmu reizi jau jūs labi brauc! Nu, tu galīgi duls palicis. Ok, labi braucu. Es domāju, ka tev var par divām jūs labi braukt, ne, izrādes, kad... Nutrici baļķinieku. Jā, jā. Ok, braucam. Ko, tu tā atpaliec aizvingrē? Tikai uzmanīgāk brauc, es nebraucu pretī, jūs visiem pretī. Ok, es esmu jau pie Luxafora. Oh my god, oh jā. Yeah. Es jau tāpat navigācijā redzēju, ka es tev iedzīšu. Ja man nav piekami. Jā, es esmu kur teis. Reku, navigācijā apsties. Zaļies oh. Punktiņš. Tev tieši aiz muguri. Ok, tā mums tad... 2 metri attālumā. Ok, brauksim tagad pa labu. Sams, ka nebūs atkal kā toreiz iet brauc pa iepriekšiem. O, te pa divām joslām var braukt. Brauc bloks. Nē, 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 nē. Ak, Dievs. Lol. Gandrīz iet uz ar savu labo stūras leņķi. Ok, tātad jā. Seko man, es te ir braukšu augšā. Es redzu navigācijā, var nesasīt tik smelki. Mhm. Jā, Dafam tas iespārda, manuprāt, bišķiņ stūras leņķis pamāc, bet nu... Jā. Ja jūs gribēsit vēl šādu gameplay, tad arī spiežat laiku. Nu, uz cik tu brauc? Uz 80 dienas, bet nav nemaz slikti ar datoru stūrs braukt. Es jau uz 110. Da labi. Ok. Uiiiiiii! Jau sas, ko tur dar. Dzenu tevi lēnām nost. Nesanāks. Te jau var braukt pa 3 joslām. Jo, jo, jo. Tas līkumā, zini cik parši kantētas diviem ratiem? Mums jau David tādā ziņā liela pieredze. Tur jau tā lieta. O, reku tas tunels, kur es braucu pie tevī. Davids pat māk lidot ar smagā mašīnu. Jā, tas vien žēl, ka toreiz nenofilmēja, kā es iebraucu pretēji joslām viens no sānkā ietracis, es citu reizi to soltu apmetu. Trīs flips apmetu gaisā, kroči. Tas bija kaut kas tāds wow, es nezinu, ka tas smagā mašīnas par flips gaisā met, bet nu... Nu... Kroči, Davids uzsāca jaunu sportu vietu smagajā mašīnā. Nu jā. Baigi lēni viss notiek. Tu 110 brauc, tie ir normāli īstenībā. Ar visu piekami. Es saku, šī mašīna ir laba. A tu tāds nu. Nē, man nepatīk pēc izskata īpaši, bet nu, man labāk dāps. Jā. Ok, cerams, tu būs līkumiņš. Nevis tu līdz būs cerams, bet arī ir līkums. Bet nav liels, garais līkums tikai. Jā, tā kā tagad ir ziemas mauts, ir mazliet slidnāk ceļi nekā vasarā, it kā. Jā. It kā. Nu, es īsti to neesmu pārliecināts, bet nu... Mhm. Kaut kas uz to pusi ir. Tā. Ok. O! Pipināsim. Pēdī apdēt, ja baigi forši tas ielicis, ka navigācijā tu redzi, kur ir citi cilvēki un kas ir tādi draugi. Opa! Nē! Kā tas izskatījās? Vienkārši no viena ceļa malas uz otru, ej tu no... Nav neviens aizgrēja, nē, nav. No. Ceļš tik. Es varu skatīties, ko tu dari tur, bet izrādes es jau ietriecos. O! Es gan sevi ienesos. Tu manī neienestos. Ok, tā, braucu priekš. Tas būs tik labi. Varētu ieņirt par tevi, ja tu apgāzīsies. Es negāzīšos, ja manā piekam, bet nu, ok, es spiedīšu pedāli grīdā. Ok, es arī braucu lēnā. Blins, aaa! Es skatījos uz tevi. O, es tev sekoju lēnā. Ir tas, jā, nav neviena pa ceļu, es cenšos braukt pa vidējām joslām, ja kas tu var mazliet svārstīties, tikai līkumam pārāk daudz nespied gāzies, vēlāk toču valēs uz diviem ratiem. Uz cik tu tur nesies? Es uz 109. A, es esmu 102. Man tev piekap, tev ir bišķiņ grūtāk braukt nekā man. O, speed kamera! Roķene! O,
jānomet ar roķeni pie sprīta, kamēr es tev varu labi ātram nomest. Okay. Es tev merderkai redzu spīdkameru un zinu, ka man bišķiņ par ātrus noroju rūciku. Viņš gribēja teikt, ka viņš parāva kulakā. Nu, tā vēl. Jau, tu tur beidzi man nosteikt, jā? Labi, labi. Ko tu dari? Ā, ne, ne, Es saucos paraustīju rūciku. Mēs tādi, ka gliemeži braucam. Jā, tā kā gliemeži, bins, kad 110 un vienkārši raustam rūcikas uz maigajā mažīnā. Ko tu dari? Uz kur pusē būs jābrauc? Lai. Tieši lejā. Ko tu dari? Es cenšos driftot nesanāk ar tiem smagiem baigi grūti. Lol. Ok, līgums. Ok, da labi, man ir tikai 5% sasīt mašīnai. Tur jau tas prikols, ka es nezinu, kāpēc tā ķērs neplīst tik bieži. Traki. Nē, tik es nezinu, mums kaut kas ar ātumi ir tā. Ā, tu tur brauc gročē. Bišķi ir nometis kaut kādiem 90, lai es varu iedīt saviem 110 tev tūlīt. Es esmu 100 km stundā pa to līkumu pārēju parā. Es uz 110 tagad braucu viņā. Un ir tā kā ir, brāviens! Nā, nē, normāli. Kas ir? Ko tu beidzi? Es tik redzi, ka tas piet pilnā ručkē. Es zinu. Es tā patiedzīšu. Tu man nenoķers. Wow, wow, wow. Tas bija mazliet traki. Atceries to, ka man nav piekabiņas, vai labāk antēt līkumas nekā tu. Ok, es višķī piebremzēšu. Un tā... Braucam, braucam, braucam. Jā, es jābrauc lejā. Lielais skrējums. O, oh, nē! Nē! Oh, apgāzi! To dos! Paga, paga, būs! Ej tu nos! Apsveicu! Ej tu nos! Ir es saniem! Jau, bet traktors turēs! Ņipīgi, Pastum man! Ej tak tu nos, tas negribu sasīt mašīnu. Pastum lēnam. Ko tu dari? Nevar braukt ceļa avārī, nu. Jo, jo, jo. Jā, nofotografē? tā ir 12. Tik... Ej nos. Tas ir zvan... Cie? Kad bija tālāk? Ā, apdrošinātā, jā. Jā, man... Apgāzi man apakaļ. Ne jau no... Nopietni! Te ceļi tādi, ka apbraukt nevar. Da labi, vienkārši. Kāds man riņķi. Nopirma palika tieši 19-20 km. Labi, teleportējamies uz servisu. Nu, okei. Okay. Ko es izdarīju? Pa, kas bija jādara, lai servis nonāk? F7 kaut vairs kaut kas tāds. Ej, no, es 47 minūtes, cenas, ka viņš neizvadīs uz pašu sākumu. Bet tad rakstīts, uz Dresdenu viņš vadīs. Mhm, to ir pasīsimies. Dresdenes servis tieši tur, kur tev vajadzēja, nemaldas. Nē, tas nav tu. Ā, nē, ir gan. Ir, kroči, salabošu savu mašīnu. Es gan nelabošu. Nodošu savu kravu. Tā, F5. Da labi. Kas ir? Kāpēc man mapē nerādas krumu? O, re, kur jābrauc. Es nodošu kravu. Nu, okei. Okay. Satiekamies pēc, kaut kur pēc tam pa ceļam. Nu jā, iesākums ir tāds ņerizīgs. Ir labs, ir labs. Mhm. 9000 pa mašīnu. Ā, dievs, tik daudz aizņem. Come on, es jau tāds nabaks esmu, man vēl izņem. Man tikai 45 štuks ir. Jau multiplayerā ir ielikts updates, ka tu singleplayerā uzreiztos braucējs ķipa. Un viņi tev arī multiplayerā pelna naudu. Iepriekš tas nebija. Tā jau forši. Jū. Okay, tā. Okei, okay, tās vēl stāv pie sarkanās gaismas. Tie salaboji? Es jā. Okei, okay, mēģini nodzīt. Reka aizmugrē. Griez riņķē. Es biju apsīties. Ā, tad tev šitā nav tā piesaita, kur tev kravu jānodod? Ir, ir.
ka es jau braucu. Es jau neredzēju, kur tu esi? Ā, reka tu esi, jā, redz, pie garāžas esi. O, o, sarkanā! O! Ej, nu, par to tu liec! Tas bija tik tu! Okay. Nu, rūcīgs, izdosies, izdosies, nu! Ai, nē. Nu, arā nauda? Noslāpa. Ok, brauc šurp. Jau, bet cilvēki ielikt. Kā cilvēki ielikt? Tur ir, ka cilvēki staigā. Ko tu lieto, čali? Pagrauc priekš, tu redzēs cilvēku staigājumu. Apaga, es iebraukšu šķiet. Tur bija savā... divi cilvēki. Es iebraukšu ar savā garāžā. Ok, es braucu nodot savu kravu. Ak, dievs, šitā tak tu toči neiegriezīši, čali? Iegriezīši. Ok, tu esi nopērkoši, ikmēr, kamēr tu tur mocies. Easy, easy, shit tas bija. Nē, tas nebija easy. LOL! Labi, mēģināsim īstaisnot. Īstaisnot, ok. Tagad ir reāli nodos laikam. Jā, es esmu nodevs laikam. Oh, yes! Ok, nodevām naudu, un cik mēs dabūjām? Baig mēs dabūjām, jo sasitēm. Tu sāsit precīzē. 2000. Tā, nu, man ir kravas uz Dortmundu, un divas uz Poznanu. Mhm. Bet jā, gan jau priekš iesākumu, gan jau pietiks. Priekš viens epizodes, es domāju, ne? Jā, tā kā varētu beigt pirmo epizodu šodien. Jā, jo mēs nezinām, vai ja kāds vēl gribēs vēl šādas epizodes. Un jā, tad jā, paldies, ka skatījāties. Neaizmirst nospiest subscribe, like, un, protams, drīzumā būs uz 1500 abonentiem giveaways. Varēs divi cilvēki dabūt spēles. Un jā, tad līdz nākošajai epizodei.